Šeit ir izjauktais Roboruks, nesanāca nofilmēt, jo beidzās vieta telefonā un likšu tagad kopā un mēģināšu nofilmēt un tad jau atpakaļ skatā var redzēt. Es varu salīdzināt ar S6, ko es arī esmu jaucis sārā. Manuprāt, ir sarežģītāk mazliet viņu izjaukt. Pirmkārtām inženieri ir sagādājuši problēmas, ja bet drīzāk, kā tas ir varbūt daudzām lietām, ķīnīši attiestoties ir sapratuši, kā labāk kāds lietas ražot. Skrūvītes, tātad ir 1, 2, 3, 4 veidi, 5 veidi, ja nemaldos 6 veidi un 7, es tagad nepatiešu no. Šitās laikam ir vienāds. Nē, acis savādāks. 7, 8 veidi. Un vai te nav vēl cita? Nē, tās pašlaikam. Kad 7 veidi skrūvītes līdz ar to, tas tā kā sarežģīt dzīvi. S6 bija 2 veidi skrūvītes. Līdz ar to praktiski neiespējams neko gadījis sajaukt. Kas ir labi vēl tātad, tas ir arī S6, ko es esmu jaucis, cits neesmu jaucis. Viss ir vienkārši, ņemam sārā, praktiski viens vadiņš tikai. Ir tāds stipri savienojumi fiksēti. Putekļu sūcējs. Šī ir pati galvenā lieta, kuras dēļ patiesībā viss tas darbs ir jāveic. Jāizjauc visu putekļu sūcējs. Te vēl varētu viņu attaisīt laikam vaļā, bet es domāju, ka es to nedarīšu. Mazums kas tur un kā tur. S5, S6 atvinās, S6 ar kopi ir labāks. Viņam šeit virsū ir tāds sietiņš, jo tātad šeit, nē, šeit viņš pūš ārā, šeit pa malu viņš pūš ārā, bet šeit viņš velk iekšā, un tam ir tāds sietiņš, līdz ar to šeit pašā šeit neieraujās kaut kas liels, bet nedrīkstētu ierauties, tāpēc mums ir filtrs. Kurš tā kā visu to vajadzētu filtrēt, bet līdz ar to S6 ir sliktāk tas, ka ja te priekšā kaut kas arī iesprūst un iesprūst, kaut kāda matiņa vēl kaut kas tu saķerās, viņš paziņo, ka ir filtrs, ir bloķēts un nevar sūkrēt, tad jājauc ārā un šeit jānotīra nost. Varbūt, ka te var izbāžot cauri, tad tā vieta ir Šeit, ja kaut ko smalku ieliek, varbūt, ka var tik klāt līdz šai te vietiņai. Līdz šai te vietiņai, jo vajadzētu te dabūt ārā. Un, ja kaut kāda lipīgas lietas viņš te salīp, te grūti īstenībā ir tik klāt, nenoņemot tikai nostrišu. Tātad S6 tādā ziņā labāks, varbūt, kad arī S5 un 3, nezinu kā, tie modeļi citi, varbūt viņos arī tas pats ir. Savukārt, kas te notiek tālāk, pēc tam tā kā viņš pūš ārā gaisu, tad šeit ir tāds sietiņš. Šeit ir tāds sietiņš priekšā, un viņš vienkārši viss tiek piedzīts no iekšpuses pilns, un attiecīgi viņš tik labi nepūš ārā. Tas nozīmē, ka viņš liek karsējās. Tā tehnoloģis tā ir atšķirība, un ja es precīzi pareizi atceros, tad šī te priekša ir savādāk ņemās nost, viņa tā jāvēl kārā, viņš kopā tur, viņš diezgan tā pagrūt kaut kā man nāca ārā, bet varbūt arī ir laika iesēdējis. Un manuprāt, visvairāk baili par šo detaļu bija, jo šī detaļa ir, liekas, vismaz tik plāna, reāli tas ir bumpers, kas ir bumper tur priekšā, un viņš ir saskrūvēts ar visu to bumperu, un man liekas, tā, ja viņu nokatīs, viņu salūzīs, un ja viņu salūzīs, tad viss ir slikti. It kā viņa nav tik trausla, neizskatās jau tā plasmas tik slikti, bet vislielākās bailes tieši par šo detaļu. Kas man vēl kopumā pārsteidz to, ka putekļu sūcējs, es tagad precīzi nepateikšu, cik man gadu viņš jau ir, vispār viņš ir baigi netīrs, viss iekšā, visur, kur vien varēja, mikroskēma netīra, viss gar malām, visur šeit, kur ir ceļš sūknējās, viss ir netīrs, viss ir piedzinies, lāzera galva, jā, tur apakšā viss, praktiski visās te viss apakšā, visur, kur vien var, tur viss ir netīrs.
varbūt dārgākos brendu modeļos tā nav, bet nu tā, mazliet kaut kādā ziņā tas pārsteidz to, ka viņš tik ļoti netīrs no iekšpuses. Lai gan putekļu sūcēju parasto es neesmu jau sārā, nezinu. Nu, sensoriem man arī īstenībā te prasītos viņus ņemt nost un pat varbūt te vēl kaut kā vēl tās iekšas kaut ko mazliet viņu tīrīt, bet mazliet bail, vai to vispār var izdarīt. Un es to nedarīju un nedarīšu. Nu tā, šis te putekļu sūcējs nav paredzēts mitraidie uzkopšanai. Es zinu, ka es piektais, jau ir mops, sestais ir mops. Līdz ar to varbūt tāpēc viņam arī teiks savādāk. Nemaldos, šis varētu būt sensors, kurš, nu, vai indikātors, kurš vienkārši parāda šajā gadījumā, kad tas lapi te ir noiets, ka vai ir mitrums bijis vai nav bijis, lai garantīja, vai es nestrādātu. Nezinu. Jā, varbūt es kļūdos, jāmeklē kaut kādu informāciju. Nu tā, tas pirmais iespējas, kad ir tik daudz izkrāmēts, liekas šausmīgi, bet īstenībā, ka jau cārā ir normāli. Nu, es tagad, man bija jāpārvācis uz brīdi, tāpēc es ceru, ka es visu salikšu pareizi, jo nav man vairs ne secība, ne skrūvis, un ja kaut kas būs pazudis, tad es iešu meklēt. Tā kā uztaisīšu tagad video, ka visu liek kopā, un tad atpakaļējoši to var arī skatīties. Vai pilnīgi visu vajadzēja izjaukt? Es šobrīd neesmu par to pārliecināts. Es šobrīd par kādām lietām neesmu līdz galam pārliecināts vai vajadzēja. Bet ir tādas vietas, kur skrūvis ir apakšā. Zem kādas lietas ir vēl kādas skrūvis. Nu šeit laikam skrūvis varēja neskrūvēt vaļā. Nu, baterija apakšā te, piemēram, ir skrūvis, kas pie korpusa tur un... Nu, pārsvarā visas skrūvas laikam arī vajadzēja tomēr atskrūvēt, lai tiktu līdz šai te vietai. Tas nu, slikti savā ziņā varēja kaut kā vieglāk izdomāt, kā viņi te izvilti šito visu varbūt ārā. Nu, tā inženieri izdomājuši, ja ņem, ka viņi lielie gudrnieki visu zina un visu māk. Nu tā, liekšu kopā, tad redzēs, kā tas viss beigsies.